Šodien Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolām tika atbalvoti gleznošanas konkursa laureāti topošie mākslinieki, kas veidoja darbus par Eiropas vērtībām un izaicinājumiem. Audzēkņi no visiem Latvijas reģioniem gleznās atainoja gan karu propagandas nodarīto postu, gan sociālo tīklu ietekmi ikdienā, klimata pārmaiņas, dzimumu līdztiesību un pat ļoti personīgas pārdomas. Šodien arī atklāta ceļojoša gleznu izstāde. Turpina Ausmas Prukta Kozuli no Latgales reģionālās televīzijas. Ar performanci, kurā gleznas it kā atdzīvojas, Rēzeknes mākslas un dizaina vidusskolā sveikti gleznošanas konkursa dalībnieki no visas Latvijas. Tieši Eiropas dienā sumināti laureāti un galveno balvu lidojam uz Briseli, lai iepazītu Eiropas parlamentu un muzejos apskatītu izcilāko mākslinieku darbus, ieguva Jāņa Rozentāla mākslas skolas audzēkne Marija Timofejeva no Rīgas. Sežot tur, es ceru, ka es neuzvarēšu, jo es negribēju tieši runāt. Labdien! Jā, bet nē, bet esmu ļoti, ļoti priecīga un esmu pat lepna par sevi. Marija zīmē un glezno jau kopš bērnības. Arī nākotnē sevi redz kā mākslinieci un konkursa darbā ar nosaukumu Stikla griesti izceļ dažādas sociāla rakstura problēmas sabiedrībā. Tu vari būt cik vien, tu vari būt bagāts, skaists, bet tomēr kaut kādā dzīves periodā tu sastāpsies ar tiem stikla griestiem. Latvijā ir problēmas ar minoritātēm, ar seksualitāti, un visas tās problēmas arī atspoguļojas tajā stikla griestos, ka mums saka, ka mēs varam būt jebkas dzīvē, taču tā pagaidām Latvijā vēl nav, un mākslinieki, manuprāt, ir tieši tie cilvēki, kuri varētu to izmainīt. Aizskar šī laikme tādas, teiksim, sāpīgākās lietas, nosaucām nepatiesības, ka šeit jaunieši var runāt par šīm globālajām lietām, gan par ekoloģiskajām lietām, par globālo sasilšanu. Ļoti daudz ir izceņa šobrīd kara tēma, kur notiek šī tiešām vārda spēle, kā mēs zinām, šīs propagandas, cik ļoti, ļoti vienu lietu var pasniegt ļoti dažādu, un ka citi atkal ņem šo tēmu vieglāk. Pavisam gleznošanas konkursam saņemti 34 darbi no 11 profesionālās vidējās izglītības iestādēm un tām skolām, kur var apgūt mācību priekšmetu gleznošana visos Latvijas reģionos. Ir interesanti novērot katrā Latvijas profesionālajā mākslas skolā, vidusskolā šo te rokrakstu attīstību, rokrakstu pārmantojamību, kas ir gana būtiski, lai veidotu mūsu kultūras identitāti. Kultūra un vizuālā māksla kā valoda ir viena no Eiropas vērtībām, ko mēs saprotam visi un saprotam arī ar sirdi, un tas ir brīnišķīgi, ka šādā dienā, šādā formātā mēs varam Eiropas dienu atzīmēt, arī cildinot tos talentus. Visi darbi apkopoti izstādē un tā līdz jūnijas sākumam būs skatāma konkursa organizatoru mājās Rēzeknē, bet turpmāk ceļos arī uz dalībnieku skolām. Ausmas Prukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.